Lai gan mācību gada nogale ir saistīta ar dažādiem eksāmeniem un pārbaudes darbiem, šis ir atšķirīgs. Jo balstās uz brīvprātību un entuziasmu. Eiropas eksāmens par godu Eiropas dienai Latvijā tiek rīkots jau 10 gadus. Tas ir izcinās tieši šajās dienās, 7., 8. un 9. maijā, mudinot ikvienu tiešsaistes testā pārbaudīt savas zināšanas par Eiropu. Mums līdzās pašlaik ir biedrības Eiropas kustība Latvijā pārstāve Liena Valdmane. Labrīt! Labrīt! Kā ir ar šo Eiropas eksāmenu tradīcijas vēlējos vaicāt? Tā ir tāda šaura noteiktam, konkrētam, kā mēs sakam, informācijas burbulī dzīvojošajiem raksturīga, vai tamēr jūs gribētu tā raksturot, ka tas ir visā sabiedrībā tā plašāk iesakņojies vai gatavs iesakņoties? Es teiktu, 40 tūkstoši dalībnieku jau nu vairs nav mazs burbulis. Tā kā es domāju, ka mēs esam diezgan plaši, jo Eiropas eksāmena jautājumi ir visām vecuma grupām. Sākot no pirmās klases līdz sirmam vecumam var piedalīties. Galvenais ir prast lasīt, jo jautājumi ir jāizlasa. Vairāk nekādu ierobežojumu nav. Tā kā gribētos teikt, ka nekāda burbuļa. Vienīgais, ja nu atlasam tos, kuri galīgi neprot lasīt, bet tādu Latvijā ir ļoti maz. Tā kā ik viens var piedalīties, sākot no pirmās klases. Un šis ir jubilējas gads, jau 10. Vai būs arī kādas īpašas aktivitātes par godu gada dienai? Jā, kopīgi jāsniedz rekords, protams. Šogad vajadzētu tikt pāri tiem 40 tūkstošiem. Bet, protams, ir tā, ka skolēni ir visaktīvākie, un šī eksāmena viena no pamatidejām ir parādīt, ka mums ikvienam ir jāmācās. Un arī pieaugušajiem mazliet ir jāmaina savu attieksmi tajā, ka mums šķiet, mēs taču vienmēr visu zinām. Un galvenais, nu, lai tie bērni mācās. Mēs jau visu skolā iemācījāmies. Mūsu dzīve prasa mācīties visu laiku, un Eiropas eksāmens jau nav tāds īsts eksāmens. Tas ir par to, kur mēs dzīvojam, kādas ir aktualitātes, kādi simboli ir citās valstīs, no kuras valsts nāk Ronaldo, respektīvi mēs aptveram visdažādākās tēmas, tā kā tas vārds eksāmens īsti pat nebūtu vietā, tikai tas nosaukums tāds nopietnāks. Bet kā jūs to motivācijas daļu tomēr raksturot, ir svarīgi pagatavoties iepriekš tā, lai pašam lielāka pārliecība pēc tam arī to kārtojot un kādu rezultātu sasniedzot, vai tas ir tas saucamais, ka angliski laikam testi, tā ka tu nosaki, nu, de facto situācija, cik tu zini, cik labi tu to pārvaldi, kā ir, tā ir. Ejam uz eksāmenu, kā būs, būs. Tā redzam, novērtējam sevi. Skolēni gatavojas vairāk. Pieaugušie pārbauda, ko nu zina, to nu arī atbild. Tā ir praksa, ko mēs esam novērojuši. Skolēniem pirms tam, protams, mācību procesā tiek ietverti šie jautājumi par Eiropu, kā tā ir izveidota, kādas ir vērtības, kas tad ir tās institūcijas. Bet pieaugušie parasti vienkārši intereses pēc pārbauda, ko nu zina un ko nu nezina. Un tāds arī ir tas mērķis saprast, hei, es īstenībā nemaz tik daudz nezinu. Es vakar saņēmu ļoti daudz ziņu par to, ka, man likās, ka nu diezgan tāds nu erudīts un tā un beigās nu jā laikam atbildēja diezgan nepareizi uz kaut ko. Cilvēkiem tagad pašapziņa lupatās varbūt. Nu nē, tad beigās jūs saņemat 9. maijā pēc 9 apliecinājumu un tur ir punktu skaits ierakstīts un tas uzlabo, un tas uzlabo, jo tur tas lepnums un mēs mudinam arī kolektīvus piedalīties, mēs zinām vairākus kolektīvus, kur pat ir iekšēji sansensība un tad iekšējā balva tiek pasniegta. Tā kā es gribu teikt, ka tā ir mazliet paspēlēšanās ar zināšanām, tai pašā laikā saprotot, ka mēs nevaram pavirši izturēties pret vidi, kurā mēs dzīvojam, un ja mēs gribam izmantot šīs Eiropas Savienības iespējas, tad mums ir jāizprot, kur tad mēs dzīvojam. Starp citu, kādi ir bijuši rezultāti iepriekšējos gados? Cik zinīgi mēs esam par Eiropu? Mēs esam zinīgi. Mums nevajadzētu ļoti satraukties. Interesanti ir tas, ka mums grūtāk iet ar izpratnes jautājumiem. Bieži vien mēs redzam, ka tādi diezgan sarežģīti faktu jautājumi, kā tur sauc kādu līgumu vai vēl kaut ko, to mēs tā kā diezgan ātri zinām, jo mēs atceramies to. Bet tādi izpratnes jautājumi tur gan ir jāpiedomā. Tā kā es gribētu teikt, ka bieži vien mēs esam tā sagrābstījuši varbūt tās zināšanas, bet brīdī, kad mums ir jāsaprot, kāpēc ir noticis viens vai otrs process, tur mēs sākam aizdomāt. Domāties, jo Eiropas eksāmenā ir arī laika limits. 20 minūtēs ir jāatbild, tas ir maksimālais laiks. Un 20 kā, jautājumi arī standartēs? Nu, maziņajiem 1. un 3. Klasē tikai 10, bet lielākiem, protams, mēs ātrāk lasām, mēs 20 minūtēs uz 20 jautājumiem. Vidējais kārtošanas laiks ir 4 līdz 7 minūtes, tā kā nemaz tik sarežģīti jau. Nav tā, ka visi ņem pa maksimumu un sūdzās, ka pietrūka laika. Jā, tāds Nē. Tā nav. Bet mēs tiešām saņemam ļoti daudz pozitīvu atsauksmi par to, ka es pat aizdomājos, ka tas ar saistās ar Eiropu, jo bieži vien jau mums šķiet, ka tā Eiropa ir kaut kur tur un mūs īsti neskar. Viens no šiem eksāmenu uzdevumiem ir parādīt, ka mēs taču šeit dzīvojam. Mēs esam šī Eiropa un mēs zinām, ko mēs varam iesākt, kā mēs varam izmainīt procesus. Tur ir daudz jautājumu arī saistīti ar mūsu pilsonisko līdzdalību, ar mediju pratību, ar digitālo pratību, ar visām tām jomām, kas ir Eiropas Savienības prioritātes.
tiem, kuri nekad nav kārtojuši Eiropas eksāmenu, tad vēlreiz lūdzu par to, kā piedalīties un kas ir jādara. www.esmaja.lv. Tālāk būs milzu baneris, uz kuru uzspiežot, jūs vienkārši neko citu vairs 20 minūtes nedarīsiet, kā kārtosiet Eiropas eksāmenu. Tā kā, ja vēlties, var sekot arī Facebook lapā Eiropas eksāmens, bet es aicinu atcerēties adresi www.esmaja.lv un kārtojam visu vakardienu, starp citu šobrīd jau ir nokārtojuši vairāk kā 6000 Latvijas iedzīvotāji, neskatoties uz to, ka bija svētdiena. Tā kā Latvijas iedzīvotāji arī svētdienās ir gatavi kārtot eksāmenu, bet, protams, lielāka aktivitāte un šodien un rīt, jo rīt kārtojam Eiropas eksāmenu līdz 9:00 vakarā. Un ja gribam kārtot kolektīvi kopā, tad rīt Eiropas Savienības mājā mums ir Eiropas prasmju svētki visas dienas garumā, kur būs iespēja sēdēt īsti pie galdiņiem un dabūt arī šo eksāmenu sajūtu. Nāciet uz Eiropas māju rīt Eiropas prasmju svētku ietvaros arī kārtosim Eiropas eksāmenu. Pasties. Un sajūtu ar pavēlti var dabūt atnākt un nosēsties. Un, jā, jā, jā. Ar spēcefektiem. Apliecinājums ikvienam. Ikvienam. Neatkarīgi no tā, ka nu, jūs tur maz punkti jums apliecinājums. Nē, to tā esat dators. Viņš taču nezina, nekas jūs esat, nekas ir punkti. Automātiski nosūtās, bet nu, slikti punkti nav. Mēs jau vakar skatījāmies, ka nu, vieniem 10% Latvijas iedzīvotāji ir maksimālais punktu skaits. Tā kā nav par ko satraukties. Mēs galvenais ir pārvarēt to sevī to bažu, nu kur nu es, nu kur nu eksāmens, nu priekš kam man to. Nē, ejam pamēģināt, parādam saviem bērniem, ka arī pieaugušie nebaidās no eksāmeniem, tā kā viss kārtībā. Brīnišķīgs vadmotīvs. www.esmaja.lv un tur kā jūs teicāt, milzīgs baners, kur nevar nepamanīt. Tieši.